pastāsti man, cik tālu ir bezgalība. Vai tu vari aizskaitīt līdz tai? Pastāsti man, iespējams. Viss ir iespējams, viņš teica. Pastāsti man, kas dzīvo aiz horizontā. Vai mēs varam spēlēt līdz tam? Kādēļ tas nemainās? Es teicu, bet tas atkāpjas. Viss vēl priekšā mums, viņš teica. Šeit un tagad ir viegli, jo es zinu, kas notiks rīt, kā līdz tev aizskaitīt. Iespējams, vai vispār tas ir iespējams?